Labvakar! Mani sauc Sandra Preisa, un turpmāk katru pirmdienu 2021.30 skanēs raidījums Vairāk tevis manī. Kā jau iepriekš pieteica, šis raidījums bāzēsies uz dominikāņu garīguma pamatiem, taču tas noteikti nekādā veidā neierobežos neviena cilvēka personīgo garīgo attīstību, jo, kā mēs tālāk dzirdēsim, šis garīgums ir faktiski īsts katoļu baznīcas garīgums, ārkārtīgi plašs, kurā faktiski katrs cilvēks var atrast kaut ko sev. Es saprotu, ka neviens no jums, cienījumie klausītāji, nesaskarsies pirmo reizi ar Dievu vārdu. Un tādēļ es gribētu, kā moto šīs dienas un arī visiem raidījumiem, nolasīt dažus pantus no vēstules ebrejiem. No 6. nodaļas, tas būs 1. līdz 3., 7. un 11. līdz 12. pants. Nekavēsimies vairs pie Kristus mācības sākuma. Dosimies pretī pilnībai. Neliksim no jauna pamatu. Atgriešanos no mirušiem darbiem un ticība Dievam, mācība par šķīstīšanos un par roku uzlikšanu vai par mirušo augšāmcelšanos un mūžīgo sodību. Arī to mēs darīsim, ja Dievs ļaus. Svētība no Dieva saņem tā zeme, kas dzēr uz bagātīgu lijušu lietu un izaudzē labus augus tiem, kas šo zemi apstrādā. Un mēs no sirds vēlamies, lai katrs no jums uztur dedzību savas cerības piepildījumu sasniegšanai līdz galam, netopiet kūtri, bet līdzinieties tiem, kas ticībā un pazemībā iemanto apsolījumus. Raidījuma sākumā mēs dzirdējām himnu Laudāre Benedicere Predikāre. Tā nebija nejaušība, ka tieši ar šo melodiju sākās šis raidījums, un jādomā, ka šī gada laikā arī šī melodija būs kā tāds raidījuma ievads. Kādēļ? Tādēļ, ka šogad sprediķotāja ordenis, jeb dominikāņu ordenis, svin savu 800 gadu jubileju, un šī dziesma ir sacerēta par godu šai jubileju, un tā ir jubilejas himna. Un tātad šajos raidījumos mēs mēģināsim ar dažādu ordeņa autoru darbu palīdzību gan iepazīt ordeni, gan iepazīt paši sevi un savu aicinājumu. Mācīsimies dzīvot tā, kā mūs māca Jānis Kristītājs. Paši iesim mazumā, lai Kristus varētu ienākt mūsos arvien vairāk un veidot mūsu savā līdzībā. Tā, lai mēs kādreiz kopā ar apustuli Pāvilu varētu teikt, līdz ar Kristu esmu krustāsists, bet nu nedzīvojies, bet manī dzīvo Kristus. Bet cik es tagad dzīvoju miesā, es dzīvoju ticībā uz Dievu dēlu, kas man ir mīlējis un nodevies par mani. Vēl es vēlētos pateikt jums, mīļie radio klausītāji, ka būtu labi, ja jums pie rokas būtu kāds papīrs un rakstāmais, jo noteikti jums radīsies kādi jautājumi raidījuma gaitā, bet šodien es nepieņemšu telefona zvanus, lai šis pirmais raidījums, nu tas tomēr ir pirmais, lai viņš nepārtrūktu un kaut kādā veidā varbūt neizdotos. Un tādēļ es lūgtu vai nu pierakstīt šos jautājumus un atsūtīt vēlāk uz radio e-pastā, vai arī sūtīt īsziņās, un atbildes uz jautājumiem es sagatavošu uz, jādomā, ne uz nākošo, bet aiznākamo raidījumu, un tas varētu būt tāds atbilžu un jautājumu vakars, tātad aiznākošā pirmdienā. Telefona numurs izziņām būs šāds 266-772-72. Vēlreiz atkārtošu telefona numurs izziņām 266-772-72. Un tagad palūksimies kopā. Tēvs,
Atver mūsu dvēseles acis, atver mūsu ausis, lai mēs spētu sadzirdēt to, ko Tu šodien gribi mums teikt. Atver mūsu prātu, lai mēs to spētu saprast, atcerēties, pārdomāt un spētu dzirdētajā atrast tieši to, ko Tu gribēji pateikt šodien tieši man. Tēvs mūsu, kas esi debesīs, svētīts, lai top Tavs vārds, lai atnāk Tava valstība, Tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien, un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem, un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūsu no ļaunā. Āmen. Dieva Tēva un Dēla un Svētā Gara vārdā. Āmen. Tātad šodien es mēģināšu jūs, dargie klausītāji, iepazīstināt ar dominikāņu garīgumu dominikāņu teologa Edvarda Skilabeka skatījumā. Tas ir flāmu dominikāns, un es lasīšu fragmentus no kāda viņa darba. Šajā tekstā viņš runās par dominikāņiem, un tā kā par dominikāņu garīgumu, taču tas ir ārkārtīgi vispārīgi, un mēs to varam uztvert arī daudz personīgāk. Jo to klausoties, mēs varētu uzdot sev tādus jautājumus, kas ir garīgums, kāds ir mans dzīves stāsts, un pievērsīsim šim jautājumu uzmanību, jo šis teologa darbs ir par stāstiem. Varētu teikt, ka cilvēki lielāko tiesu dzīvo stāstos, dzīves stāstos. Es izdzīvoju pats sevi caur savu stāstu. Kad es kļūtu dominikāns, es sasaistīju manas dzīves stāstu ar dominikāņu ģimenes stāstu. Kā rezultātā manas dzīves stāsts ieguva jaunu virzienu. Un es ievīju tajā ordeņa pavedienu vienīgi man raksturīgajā veidā. Tātad mana dzīve ir kļuvusi par daļu no dominikāņu ģimenes stāsta, par jaunu nodaļu tajā. Caur iesaistīšanos ordeņa stāstā es esmu atradis savu identitāti. Dominikāņu ordeņa stāsti tur kopā mūs kā dominikāņus. Bez stāstiem mēs pazaudētu mūsu atmiņas. Mēs nespētu atrast savu vietu tagadnē un paliktu bez cerības un paļāvības par nākotni. Tātad mēs kā dominikāņi caur savus personīgos stāstus stāstošās kopības esamības aktiem veidojam grupu, kur ar savām tradīcijām pievienojas plašākam visu reliģisko kopienu stāstam par lielo baznīcas kopienu un ieplūst vēl lielākajā visas cilvēces kopīgajā stāstā. Tas mūs padara par īpašu ģimeni atpazīstam pēc visām ģimeni raksturojošām pazīmēm. To sakot, es jau esmu kaut ko pateicis par dominikāņu garīgumu. Mans dzīves stāsts var būt mana personīgā dzīve vienīgi tik ilgi, kamēr tas nav kļuvis par nodaļu dominikāņu ģimenes stāstā. Mans dzīves stāsts paplašinās un bagātina stāstu par dominikāņu garīgumu. Lai gan tā ir tik maza sīka, pat vissīkākā nodaļa, tomēr tā ir relativizēta un pakļauta kritikai jau esošā senā un daudz plašākā dominikāņu ģimenes stāsta kontekstā. Un tas liek man jautāt pašam sev. Vai es ar savu dzīvi neesmu izkropļojis šo ģimenes stāstu? Jo tādā veidā es to padaru par normu citiem dominikāņu garīgumu ietvaros. Tomēr paldies Dievam, dominikāņi joprojām ir dzīvi. Citiem vārdiem sakot, mūsu stāsta iespējas vēl nav izsmeltas, un mums vēl ir ko teikt. Pirmais secinājums, kas izriet no iepriekš teiktā, ir tas, ka nav iespējams pilnīgi un visaptveroši definēt dominikāņu garīgumu. Nav iespējams dot galīgu slēdzienu par stāstu,
kuru sižets vēl joprojām attīstās ar tik lielu spēku. Mēs varam izsekot tikai atsevišķām sižeta līnijām stāsta gaitā, kuras ir kļuvušas redzamas pagājušo 7 gadsimtu laikā visdažādākajos veidos. Viens un tas pats stāsts ir stāstīts bezgalīgi daudzās valodās, visdažādākajiem klausītājiem un dažādi saprasts, atkarībā no klausītāja kultūras un vēsturiskajām īpatnībām, kā arī no vietējās baznīcas rakstura. Principiāla nozīme šeit ir pamatstāstam, kurš ir dominikāņu kopienas stāsta iesākums. Taču ir zināmas grūtības līdz galam izprast šo iesākumu, jo vēstures gaitā tas ir zaudējis kontūrus un to ir grūti restaurēt. Dominiks dzīvoja no 1170. Līdz 1223. Gadam. Viņš ir dominikāņu ģimenes stāsta aizsācējs, bet viņš nerakstīja grāmatas. Viņš nav atstājis nevienu rakstisku liecību. Neskatoties uz to, pateicoties darbietilpīgām vēstures rekonstrukcijām, ir izdevies kaut nedaudz atbrīvot vēsturisko Dominiku no viduslaiku leģendu uzslāņojumiem. Mums zem kājām ir jau diezgan stingrs pamats. Lai gan Dominiks nav atstājis aiz sevis rakstītas liecības, taču viņš ir izveidojis kustību un atstājis to aiz sevis kā dzīvu mantojumu. Ordeni, cilvēku grupu, kura ir izvēlējusies sekot Dominika pēdās. Tāpēc dominikāņu stāsts sākas ar Dominiku un viņa biedriem, kuri stāvšā stāsta pirmsākumos, kuram vēlāk bija jākļūst par dominikāņu ģimenes stāstu. Viņa deva šim stāstam tēmu un noteica tā toni. Tomēr šis stāsts bieži pārstāstot, un dažkārt arī pārrakstot savā īpašā veidā ir tas pats senais stāsts par Jēzu no Nācaretes. Tikai apstrādāts, pārrakstīts un turpināts citā stilā. Tas mūs noved pie nākamā, otrā secinājuma. Dominikāņu stāstam ir vērtība tikai tik ilgi, kamēr tas stāsta Jēzus stāstu un dara to vienkāršotā veidā. Pieejam saviem laikbiedriem īpašā veidā. Otrais Vatikāna koncils savā dekrētā par reliģiskās dzīves atjaunotni runā par sekošanu Jēzumu kā par vienīgo un augstāko jebkuras reliģiskās dzīves formu. Tāpēc dominikāņu garīgums smeļ no visiem kristīgās dzīves avotiem un atbilst tiem pašiem kritērijiem, kuriem atbilst jebkurš kristīgais garīgums. Tas nozīmē arī, ka svētā Dominika un viņa pirmo sekotāja dzīve nav absolūts likums visiem dominikāņiem. Mūsdienās pilnīgākos un jaunākajos pētījumos balstīt zināšanas par Jēzus dzīvi var mūs aizvest pie jauniem atklājumiem un salikt citus akcentus nekā bija Dominika un viņa pirmo sekotāja dzīves laikā. Saskaņā ar dekrētu par reliģiskās dzīves atjaunotni, visiem jaunievedumiem ir jābūt savu atgriešanos pie kristīgās dzīves avotiem, pie Kristus evaņģēlija. Šis avots ir neizsmeļams un vienmēr piedāvā jaunas iespējas, kur atvēršanai pat Dominikam nebija zināma burvju vārdu sezam atveries. Tajā pašā laikā tas nozīmē, ka katra reliģiskā ordeņa stāstu ir jāskatās kā uz visas baznīcas, lielās dieva kopienas, lielās stāstu modulāciju. Šeit koncils norāda uz baznīcas mūsdienu projektiem, tādiem kā bibliskie, liturģiskie, dogmatiskie, pasturālie, ekumēniskie, misionāri un sociālie. Tas nozīmē, ka dominikāņu garīgums pēc savas būtības paredz kritisku iesaistīšanos ļoti konkrētu vajadzību un problēmu risināšanā atbilstoši mūsdienu baznīcas vajadzībām, konkrētajos vēsturiskajos apstākļos. Dominikāņu garīgums nevar tikt kultivēts izolēti no apkārtējās dzīves un baznīcas vajadzībām, tā kā privāts mazdārziņš. Lūk, ar to šodien beidzas citāts no dominikāņu teologa Edvarda Skelebeka raksta, taču mans vēlējums klausītājiem būtu mazliet varbūt vēl koncentrēties uz dzirdēto,
Un līdz nākamajai reizei, līdz nākamajam raidījumam, varbūt uz šā dzirdētā teksta pamata pārdomāt šādus jautājumus. Tātad, kas ir garīgums? Un kādā veidā mēs katrs personīgi, es personīgi izdzīvoju šo garīgumu? Mans dzīves stāsts. Vai mans dzīves stāsts ir saistīts ar kādu citu dzīves stāstu? Ar ko ir savijies manas dzīves stāsts? Vai tas pieder vienīgi man? Vai manas dzīves stāsts ir par Jēzu Nācarieti? Kas man būtu jādara, lai mans dzīves stāsts kļūtu stāsts par Jēzu Nācarieti? Šie būtu jautājumi, kurus rosina dzirdētais teksts, un šie būtu jautājumi pašiem sev. Nākamajā reizē es vēlētos turpināt tēmu par garīgumu un runāšu par sevis iepazīšanu, jo garīguma centrā ir mīlestība uz Kristu, mīlestība uz cilvēkiem, bet, kā Kristus pats ir teicis, mīli sevi, savu tuvāko kā sevi pašu. Un tātad, lai mēs spētu mīlēt tuvāko, mums ir jāmīl sevi. Bet, lai mēs spētu mīlēt sevi, mums ir sevi jāpazīst. Jo arī Kristus evaņģēlijā ir teicis, ka viņam nevajadzēja liecību par cilvēkiem, jo viņš par viņiem visu zināja. Un mēs zinām, ka Kristus mīlestība nav salīdzināma ne ar vienu citu mīlestību, un ka šī mīlestība, nu, mēs nezinām, vai tā bija tāpēc, ka viņš mūs mīlēja, jo zināja visu par mums, vai par spīti tam, ka viņš visu zināja par mums. Bet katrā gadījumā šī dziļā Kristus mīlestība savijas ar viņa ļoti, ļoti dziļo zināšanu par cilvēku dabu. Un, lai mēs spētu mīlēt kā Kristus, mums būtu jāsāk ar sevi, jāiepazīst sevi tikpat dziļi, kā Kristus mūs pazīst. Jāiemīl sevi, un tālāk mēs varēsim pazīt otru cilvēku, mēs varēsim iepazīt Kristu un mīlēt ar viņa mīlestību. Šovakar tad arī beigsim raidījumu, un līdz nākamajai reizē, līdz pirmdienai, un sāksim ar sevis iepazīšanu. Uz redzēšanos. Santum Jesus.